Saldus novada domas lēmums, ka grausta stāvokli esošā kultūras nama ēkas vietā būs iekšlietu ministrijas katastrofu. Pārvaldības centrs izraisīs rezonansu sabiedrībā. Iedzīvotāji atbildīgajām amatpersonām pārmet nepārdomātu un sasteigtu rīcību. Savukārt pašvaldībā norāda, ka vairs nebija cerība kultūras nama atjaunot esošajā vietā. Kā un kāpēc katastrofu pārvaldības centram izraudzīta tieši šī vieta, to skaidroja Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Divu ēku liktenis saldu izraisīs plašāku rezonansi. Viens ir vecais ugunsdzēsēja depo, kuru avārijas stāvokļa dēļ iekšlietu ministrija vēlējās nojaukt. Otra – saldus kultūras centra ēka, kura neapdzīvot ir jau 9 gadus. Vairāk saldus iedzīvotāji laikrastā Saldus zeme vērsās ar atklātu vēstuli galvenokārt atbildīgajām amatpersonām, pārmetot sasteigtību un sabiedrības neinformēšanu par iecerēm. Tikai pēdējā brīdī no nojaukšanas izdevies glābt vēsturisko torni. Pilnīgi nejauši. Izlasījām, ka viņš avīzē kaut kur bija rakstīts, ka paredzēts nojaukt ēku ar kadastra numuru. Un tad tiešām neticējām, ka tiešām vēsturisko skaistu ēku tas ātri klus tika pieņemts, un viņi gandrīz vai tūlīt jauks nost. Savukārt 1967. Gadā atklātā Saldus kultūras centra aktīvais smūš noslēdzās pēc 47 gadiem. Ēka bija tik sliktā tehniskā stāvoklī, ka to slēdza. Kopš tā brīža pagājuši 9 gadi. Lai arī katrā sasaukumā deputāti solījuši saldiniekiem, ka kultūras nams būs, šī gada budžetā tika paredzēti 150 000 eiro ēkas nojaukšanai. Izstrādātajiem pārbūves projektiem tā arī neizdevās rast finansējumu, nu jau ap 10 miljoniem eiro, jo valsts aizņemties šādiem projektiem neparedz. Ļauj pašvaldībai pašai izvēlēties lietas, kurām aizņemties naudu, nevis piešķirt kā valsts atbalsts, bet aizņemties. Iekšlietu ministrija vairākās Latvijas pašvaldībās plānojas būvēt katastrofu pārvaldības centrus, kuros zem viena jumta būtu vairāki dienesti, piemēram, neatliekamā medicīniskā palīdzība, valsts, policija, ugunsdzēsība. Saldus ir viena no vietām, kur tāds paredzēts. Šis ir Eiropas Savienības atbalsts, tas ir atšķirošanās instruments ar saviem nosacījumiem, kas cits starpā paredz klimata neutralitāti. Respektīvi, ja ir tiek būvēta jauna ēka, tad tieši tādā pašā apsaudāmā platībā, kā cita ēka atbalstošiem instrumentiem ir jānojauc. Tā kā ugunsdzēsēja depo, kur sākotnēji bija plānots centrs nojaukt nedrīkstēja, tad sarunās ar pašvaldību, izskatot vairākas versijas, izlemts, ka tas varētu atrasties kultūras nama vietā. Maija sākumā ārkārtas domes sēdē deputāti lēma šo īpašumu nodot iekšlietu ministrijai, bet no ministrijas pārņemt vēsturisko ugunsdzēsēja depo. Tā konservācijā ieguldot 150 000 eiro, kas bija plānoti kultūras nama nojaukšanai. Es neredzu izvērtētu situāciju. Manuprāt, tas ļoti sasteigts lēmums. Tas ļoti disonancē ar to, kas tur ir. Jo tas dzīvomais kvartāls un kultūras nams, un tas viss bija savās vietās. Tas jau bija tas izlīdzvarots labs teritorijas plānojums. Man uztrauc tas, ka pilsētai zūd viņas tāda autentiskā seja. Jo man šķiet katrai pilsētai ārkārtīgi svarīgi saglabāt savas svarīgākās vēsturiskās ēkas. Māris Zust saka, jārīkojas bija ātri, lai nepalaistu garām teju 15 miljonu eiro lielas investīcijas. Ja mēs šobrīd neielecam šī vilcienā, tad mums ar ministru bija saruna par to, ka mēs tad, protams, ka varētu būt otrā vai trešajā kārtā, kurā tur 25. Gadā pa valsts budžeta līdzekļiem, tad tālāk varam nerunāt. Vai Saldū ir izredzes, ka būs arī kultūras nams, kā potenciālā tā vieta šobrīd tiek izskatīta administrācijas ēka avotielā, to rekonstruējot. Ieva Benefelde, Lants Peršvits, Skrundas televīzija.